Re, viss ēters ir te! Mēs jau šorīt atgādinājām, ka apgrūtinoši braukšanas apstākļi ir daudz vietu Latvijā, varbūt šobrīd izņemot Latgales reģionu, bet svarīgi noteikti ir atcerēties šajā laikā arī par pašas automašīnas darba kārtību. 28% no transporta līdzekļa, kam nav iziet ikgadējā tehniskā apskate, ir bijušas problēmas ar gaismu, spuldžu darbību vai lukturu regulējumu. Eksperti aicina, iestājoties īpaši gada tumšajam periodam, nodrošināt, lai auto apgaismojums ir labā darba kārtībā. Tādējādi mēs varam parūpēties gan par savu, gan citu autovadītāju drošību. Vairāk par to stāsta mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Rudens un ziemas periodā ir īpaši svarīgi, lai auto apgaismojums ir darba kārtībā. Stāsts nav tikai par dagošām spuldzītēm, lukturiem ir jābūt pareizi noregulētiem. Tā, lai tie netraucētu ne pašam pie stūras sēdošajam, ne citiem autovadītājiem. Nepilni 28% no visām tehniskajām apskatēm un transporta līdzekļiem, kuri nav spējuši iziet, tehnisko apskati tieši sastāda neprecīza gaismu, spuldžu vai lukturu, tā teikt, regulējums. Tas ir gan augsts rādītājs un viennozīmīgi tas ietekmē drošību uz ceļa. Arī nepareizi noregulēts tuvās gaismas var radīt gana liels problēmas uz ceļa. Ja luktura priekšā ir nepareizi noregulēta, pirmkārt tas mūsu pasliktina redzamību, jo bieži viens starts vienkārši nav tur, kur tas ir nepieciešams. Sliktākais ir tas, ka mēs apžilbinām pretī braucošos, un tā ir liela problēma, jo tas nozīmē, ka pretī braucošiem kaut kādā brīdī ir kaut kāds tāds aklais moments, ja tā var teikt, ja? Un tas, protams, nav labi, jo pat dažas sekundes uz ceļa bez redzamības, kā sēka, ir noteikti ļoti bīstami. Eksperti, iestājoties gada tumšajam periodam, aicina pārbaudīt savu auto apgaismojumu. Darba kārtībā jābūt pilnīgi visām lampiņām un lukturiem. Ja spuldzītes ir jāmaina, tad vietā jāliek tieši tādas jaudas apgaismojums, kādu ir paredzējis auto ražotājs. Ir jāpārbauda gan tas, vai ir viss noregulēts līmenī, vai viss spuldzītes deg, gan arī tas, kāda kvalitāte ir pašam lukturim. Ja? Vai šis te stikliņš priekšējais, vai viņš nav jau savu nokalpojis, vai arī ir tāds galīgi necaurspīdīgs palicis, vai arī lampa ir aizsvīdus no iekšpuses un tā tālāk. Un tā joprojām ir speciāli servis, kur remontē šādas te lietas. Nav obligāti uzreiz jāmaina un jāpērk jaunas lampas jāliek automašīnē. Protams, lukturi ir regulāri jānomazgā. Tas krietni uzlabo redzamību. Bet kā tad saprast, ka kaut kas ar gaismu regulējumu nav kārtībā? Tumšajā laika periodā pat ar tuvajām gaismām, ja viņas ir kārtīgi sakārtotas, var diezgan labi braukt. Nu, ceļš pilsētas ātruma režīmos absolūti normāli. Ja ar to mums nepietiek, tad vajadzētu tomēr pārbaudīt, varbūt kaut kas tomēr nav kārtībā ar lukturiem. Tikmēr tālās gaismas jālieto tikai ārpus apdzīvotām vietām un laicīgi jāpārslēdz, lai neapžilbinātu pretī braucošos. Lai arī daudzas mūsdienu automašīnas ir aprīkotas ar šiem te spoguļiem, gan sānu spoguļiem, gan vidējo spoguli, kurš saņemot kaut kādu spēcīgu staru gaismu aptumšojās un varbūt neapžilbina šoferīt, nu, tomēr ļoti daudz automašīnas nav ar tādu tehniku aprīkotas. Un ir skaidrs, ka ir ļoti nepatīkami, ka aizmugurē braucošais ar tālajām gaismām spīdina virsū. Savukārt miglas lukturi nevelti saucas par miglas lukturiem. Tie jālieto tad, kad ir migla. Ja mums nepietiek ar tuvajām vai tālajām gaismām normālā veidā, tad visticamāk, vai nu mēs braucam pa ātru, vai nu mums kaut kas nav kārtībā ar lukturiem. Es domāju, ka miglas lukturu lietošana ir vairāk varbūt nācis mums no kaut kādiem 90. Gadiem vēl palicis tāds, kad kādreiz miglas lukturu bija kaut kāda papildus ekstra automašīnā, un ja man viņi bija, tad man bija tā kā dārgāka mašīna, un tad es viņus slēdzu iekšā, lai viss redz, ka es esmu atļāvies šādas te lukturas uzlikt automašīnā, vai var reku, man tāda ļoti labi aprīkota automašīna ir. Man liekas, mūsdienās tas absolūti sen jau vairs nav aktuāli. Ceļu satiksmē pirmā un galvenā lieta ir drošība, nevis stilīgs izskats. Cienām viens otru uz ceļu un braucam ar darba kārtībā esošiem lukturiem. Ulds Birziņš, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.